Re, viss ēters ir te! Minūtes. Labrīt! Vakar vakarā Latvijā dažiet bija pamatīgi pērkona negaiss. Rīgas centrā pēcpusdienā bija plūdi, bet vēlāk vakarā Baldonas pusē negaiss atnesa tik stipru krusu, ka zeme noklājās balta. Skats gandrīz kā tādā slapdraņķa pēcpusdienā kaut kad februārī. Un domājams, ka šorīt pat visa krusa nav nokususi, jo šī nakts bija dzestra, gaisa temperatūra daudz viet noslīdēja pat mazliet zem 10 grādu atzīmes, un vēl šobrīd dažviet saglabājas arī biez mīgi. Bet diena būs saulaina, vēlāk pēcpusdienā atsevišķi gubu mākoņi vietām nesīs īslaicīgu lietu un pērkona negaiss, bet vakarpusē jau plašāka lietus zona sasniegs Latvijas austrumu daļu un tur sāksies ilgstošs lietus. Gaisa temperatūra šodien Kurzemē būs ap 20-21 grādu, valsts centrālajā un austrumu daļā līdz 22 vietām 24 grādiem augsta temperatūra un iegriezīsies lēns ziemeļu vējš. Rīgā gan nokrišņi nav gaidām, šī diena būs saulaina un silta, temperatūra pēcpusdienā līdz 22 grādiem un arī Rīgā mērens ziemeļu vējš, bet jau nākamajā naktī visu Latviju aptvers plašie lietus mākoņi, lietus būs ilgstošs, vietām stiprs, gaisa temperatūra no 13 līdz 18 grādiem un arī rīt Lietavas turpināsies vietām ar pērkona negaiss un šī brīža prognozes rāda, ka kopējais nokrišņu daudzums vietām austrumos un valsts vidienē būs ap 30 mm nokrišņu. Kas nozīmē, ka atkal iespējami izskalojumi ceļa infrastruktūrā, strauji kāpus ūdens līmenis upēs, var aplūst kādas lauku daļas. Un gaisa temperatūra pat neraugoties uz brāzmaino ziemeļu vēju un Lietuvām itin augsta 19-25 grādi, ziemeļu vēja brāzmas 12-17 metru sekundē, bet vietām piekrastē to starp arī galvaspilsētā līdz 20-23 metriem sekundē, tā ka rītdien ar diezgan nepatīkamiem laikapstākļiem. Vēl naktī uz trešdienu Lietavas turpināsies daudz viet, bet dienas gaitā lietus gaidāms valsts austrumos un Kurzemē, bet Zemgalē, Rīgas apkārtnē un Vidzemes rietumos valsts vidienē jau trešdien paies bez nokrišņiem, taču būs kļuvis mazliet vēsāks, temperatūra ap 18-23 grādiem. Šī brīža prognozes rāda, ka nedēļas otrajā pusē nestabila laikapstākļa saglabāsies un gaisa temperatūra lielākoties būs 17-22 grādu robežās katru dienu kaut daļā Latvijas līdz, bet labā ziņa, ka plašākās Lietavas Latvija būs pārsteigājušas jau otrdien un turpmāk biežāk spīdēs.